Pirmkārt, sekmīgi virzās uz priekšu Gāliņciema sabiedriskā centra bibliotekas projekta attīstība. Ņemot vērā iepirkuma rezultātus, tur ir iznāk tas projekts dārgāks nekā bija plānots, bet nu, valstī kopumā ir sadādzinājums būvniecības izmaksās, tā kā mēs ar to bijām rēķinājuši. Tāpēc papildus piešķirti, tur ir gandrīz 500 tūkstoši tā projekta realizācijai. Un tā kā tas projekts ies uz priekšu. Vienlaicīgi bērnu bibliotekas projekts tiek sadalīts divās kārtās. Pirmā kārtā Akmeņu ielā tiek renovēta vecā, nezinu, cik 300 gadu veca māja, un tajā tā tiks izmantota digitālā centra vajadzībām, jo digitālajā centrā dažāda veida pulciņa šobrīd mācās 700 cilvēku, un tā kā veidoja to digitālo centru, tad, protams, to neparedzēja tajā mājā, kas viņiem ir. Tur tās telpas nenodrošina normālu pulciņa norisi, tad saspringts tas grafiks ļoti ir. Lūk, tajā vecā mājā būtu divas pēc būtības klases. Nu, un, protams, tās varēs izmantot gan bibliotekā, gan arī bērna bibliotekā, kas ir šobrīd arī bibliotekā Akmeņu ielā. Nu tā, nu, mēs plānojam to Gāliņciema sabiedrisko centru, bibliotēku pabeigt, nu, ja viss iet normāli, 21. Gads. Tā, nu domē vakar izskatīja... Jā, jā. Bet jūs teicat, divas kārtas, tad kas būs... Otrā kārtā, tur ir tas izbūve, kas ir jaunā izbūve. Šīs kārtas izbūvu šobrīd mēs tālāk nevirzam, jo tā nauda, kas tai bija paredzēta, mēs pārceļam uz Gāliņciem biblioteku. Un savukārt, kur tad attīstīsies tālāk bērnu biblioteka, gribu uzreiz piebilst, ka bērnu biblioteka, protams, centrālajā ēkā ir, un tur nekas netiek mainīts. Tas vēl ir vēl jāvērtē līdz galam, tāpēc, ka tā piebūve, kas tur veidojās pie tās vecās ēkas, viņa ir sastāv no diviem tādiem garniskiem elementiem un funkcionāli nav veiksmīga. Nav veiksmīga. Bet nu, to var realizēt kaut kad vēlāk, bet otrs variants ir, pat cik mēs plānojam Valdemāra ielā, tur, kur ir vecās cara laika ostas darbnīcas, un blakus tur ir tā silikāta ēka arī padomju laika. Tās ēkas viss savienot kopā un izveidot bērnu tādu atpūtas centru, slēgto telpās. Un šobrīd ir tikai ir konkurs uz skiču stadiju, ideju konkursa, jo pirmā kārta izgāzās bez rezultāta. Līdz ar to ir variants, ka tur integrēt to bērnu bibliotiku. Un iespējams, ka tur viņa būtu loģiskāka, tāpēc, ka šobrīd jau bibliotekā jau ir faktiski viņa tāds sabiedriskas centrs, viņai vairs nav tāda nu, vecā bibliotekas funkcija. Un līdz ar to bērni tur ir bibliotekā, vai viņi tur blakus spēlējas kādās atrakcijās, vai viņi apmeklē tur muzejas blakus, vai tur būs digitālās aktivitātes, nu, tas varētu būt viss vienotā kompleksā. Nu, pēc tādas loģikas izskatās, ka tā būtu gandrīz labāk nekā tur to piebūvi taisīt tai ēkai Akmeņu ielā. Bet tā vecā ēka ir jāsaviet kārtībā un digitālam centram vajadzīgas telpas un bibliotekai ir kādreiz vajadzīgas, tā kā nu, to projektu mēs tad no budžeta mēs finansēsim, ne Eiropas nauda tur nebūs. Pie perspektīvas, ja tā bērnu bibliotekas sadaļa pāriet uz tā vecajām ēkām. Tas ir tikai variants, tas ir mans prātojums, teiksim tā. Ja? Vai viņi funkcionāli varēs tur iestrādāt un tā tālāk. Nu. Bet jūs plānojat, ka tā daļa paliek tajā arī centrālajā bibliotekā? Divas? Nē. Nē. Centrālā bibliotekā? Nē, es domāju, ka nē. Jā. Jo faktiski tas bibliotekā, viņa jau tusiņa vieta jābūt arī pie reizes tāda. Nu, lūk.
Nu, tad, tad doma ir akceptējusi divu projektu iesniegšanu Centrālā finansu un līguma aģentūrā, lai saņemtu Eiropas fondu naudu. Tad viens projekts ir zinātnes centrs, un otrs ir inovācija centrs. Zinātnes centrs, tātad tās ir šobrīd 93 interaktīvas ekspozīcijas par STEM virzienu, tātad dabas zinātnes, inženieru zinātnes, kurās bērni apgūst šīs zinātnes, bet spēlējoties. Ja? Lūk, kurā ir paredzēta arī telpa, kur būs ceļojošā tāda veida aktivitāšu vieta. Un tā ir gan turistiem, gan ventspilniekiem, gan mācību procesam un tam līdzīgi. Un otrs ir inovācija centrs, kas ir uzņēmējiem. Uzņēmējiem tiek plānots, ka izīrēs IKT, priekšroka IKT virzienam. Nu, tur ir pieteikušies jau, kas vēlas īrēt, ja? Jau pieteikušies pieteikumi vairāk nekā ir tās plānotās platības, nu, tā kā viss izskatās labi. Nu, mēs vēl strādājam, lai šim projektam piesaistītu arī ar starptautisku finansējumu. Nu, kā mums izdosies, tad redzēsim. Bet, nu, lai arī kā tur būtu, mēs šo projektu tad realizējam. Jo arī tehniskais projekts šobrīd iziet, jau ir izgājis ekspertīzi, bet mūsu arhitektiem ir dažas, neteikšu, neizšķiroši piezīmes. Tās noteikti tiks novērstas un tad varēs sludināt iepirkumu. Protams, vēl jānoslēdz līgums ar Centrālo finanšu līguma aģentūru.